Šie vīri gan par jaudas trūkumu nesūdzas. Tie ir socialistisko valstu, draudzības kausa izsīņas spīdvejā pirmās kārtas dalībnieki. Vācieši, čehi, poļi, ungāri, bulgāri, rumāņi, musēji. Speedway angliski, mūsu mēlē ātrumceļš. Braucējiem jānovalda motora rats ar žiguļa jaudu bez bremzēm, tikai ar stūri, gāzi un kreiso kāju uz slidena izdeģu celiņa. Mazākā kļūda un iet kā čeham Romanam Matoušekam. Divas dienas, gan pavasaras labgraņķī, gan saulē biķerniekos risinājās cīņas. Distance ungāru sportis Antals Kočo, kas ar savu cīņas sparu kļuva par publikas mīluli. Pagaidām draudzības kausa padomju sportis rokās. Otrajā vietā Ungāri, trešajā Poļi. Priekšā vēl sacensības Vācijas Demokrātiskajā Republikā un Rumānijā.